Re, viss ēters ir te! Bet stingrākus nosacījumus uzturēšanās atļauju izsniegšanā Krievijas un Baltkrievijas pilsoņiem paredz ministra kabineta atbilstītie grozījumi imigrācijas likumā. Tie būs vēl jāizskata un arī jāapstiprina Saeimai. Likuma projektu izstrādā iekšlietu ministrija. Tā piedāvā līdz 2023. Gada 30. Jūnijam pārtraukt atkārtotu termiņu uzturēšanās atļauju izsniegšanu Krievijas un Baltkrievijas pilsoņiem. Vienlaikus līdzīgu likuma projektu Saeimā ir iesniegusi Nacionālā apvienība un konservatīvi ar mērķi apturēt termiņu uzturēšanās atļauju pagarināšanu tiem Krievijas un Baltkrievijas pilsoņiem, kuri tās ir saņēmuši par investīcijām vai nekustamā īpašuma iegādi. Lai nekavētu laiku un virzītos uz priekš, mēs lēmām valdībā virzīt uz priekš līdz šim izstrādāto redakciju un tad Saeimā izskatīt iespējamo papildus redakciju, kur tad varēs izvērtēt, vai tā redakcija ir vai nav laba, derīga, varbūt kaut kādai vidē piekuriģējama vai precizējama. Ministrija izstrādāja likumprojektu, pēc tam radās vēl papildus domas, un lai neatgrieztos ministrijā, mēs nolēmām vakar koalīcijā virzīt tālāk uz Saeimu, ko šodien mēs arī izdarījām.